Dēmons, mans pats vārds, un Lifestyle Center Management izdomāšanas biznesa attīstības direktors. Mēs šodien noturējām preses konferenci, Lounge 8, patīkamā vietā Vecrīgā, kurā izziņojām to, ka no 2016. Gada novembra sirdniecības parkā Alvi tiks pievienot jaunu paplašināšanas kārtu, un galvenie uztveri no satura viedokļa būs 8 zāļu jauns kinoteatrs ar jaunu operatoru Latvijai un Rīgas tirgu zem brand name Cinema, kas sastādīs konkurenci satušiem operatoriem, tā kā paredzam daudz interesantāk dzīvi tiem skatītāji, un patiesībā uz veikaliem mēs plānojam pievienot 20 jaunas veikalas, no kuriem varbūt zināmākie šobrīd Zāra, Peršu, Kulambieru, Mango, Esprit. Tad mēs paplašinām Montonu, mēs tad liekam vēl tālāk uztvērt uz mūsu precēm un paplašinām preču klāstu šajā virzienā. Patiesībā tieši šī mūsu daļa būs atvērta jau šā gada 15. augustā kino daļa, tātad gadu, apkārt gadu vēlāk. Tādi mūsu plāni.